Re! Viss ēters ir te! Rīgas dzelzceļa stacijas gājēju tunelī šo pēcpusdienu iebrukuši griesti. Vienam cilvēkam bija nepieciešama mediķa palīdzība. Aptuveni 100 cilvēki evakuēti. Iegrovumu visticamāk izraisījusi Rail Baltica. Būvdarbos izmantotā smagā tehnika un jaunākajos plānos nenorādīta ventilācijas šahta. Notikuma vietā bija kolēģis Ģirts Svirbulis. Griestu nogrums notika vienā no stacijas B tuneļa telpām. Šobrīd cilvēku pārvietošanās šajā tunelī ir slēgta un uz vietas strādā eksperti. Ierodoties notikuma vietā, mūsu struktūra vienības konstatēja, ka veicot būvniecības darbus, blakus dzelzceļa peronam numurs 5 virs B tuneļa notika nogrūvums un izveidojuša bedre, iekrītā frontālas iekrāvējs. Negadījuma vieta atradusies tieši virs stacijas B tunelī izvietotās kafejnīcas sala palīgtelpām, kur iebrukuši griesti. Fiziskas traumas notikumā neviens nav guvis. Mediķa palīdzība bija nepieciešama tikai vienai sievietei, kurai sākās stresa reakcija. Tieši virs gājēju tuneļiem būvdarbi nenotiek, bet pa demontētajiem sliežu ceļiem uz blakus esošo Rail Baltica būvlaukumu pārvietojas celtniecības tehnika. Būvnieku pārstāvs notikušo skaidro, kā neveiksmīgu sagadīšanos. No tāda drošības viedokļa lielākā daļa vai es nezinu, viss ir ievērots, jo faktiski iedomāsimies, tur ikdienā brauc vilcieni. Vilciens ir daudz smagāks. Šis te iekrāvējs veicot manevru, acīm redzot rāpēja ļoti neveiksmīgi kādam lokālam atvērumam. Mēs tikko esam arī atraduši 50 gadu rasējums, kur tur parādās neliela ventilācijas šahta. Šahta kaut kad pagātnē demontēta, atvērums pārsegumā aizklāts ar metāla plāksnēm un grunti. Tādēļ uz aci nebija redzams un arī vēlāk gatavotajos plānos neuzrādās. Vilcienu satiksmi notikušais nav traucējis un pēc nelielas pārbaudes tā atjaunot. Notikumu vietu apsekoja arī Rīgas domes būveksperti. Ir panākts vienošanās ar būvdarbu vadītāju, ka būvdarbu zonā, kurā atrodas šī ventilācijas šahta, tiek apturēti. Un tos varēs turpināt tikai pēc tehniskās izpētes veikšanas un izmaiņu būvprojekta izstrādāšanas. Rīt pašvaldība pieaicinās ekspertu, kurš izvērtēs B tuneļa eksploatācijas pieļaujamību. Ģirts Zvirbulis, Ivo Žepickis, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.